Konferencē bija atvēlētas telpas vēsturiskajā Dauninga koledžā, pulcējot akadēmiķus un ekspertus no Eiropas valstīm, kā arī britu mediju pārstāvjus un interesentus. Daudz tika diskutēts par to, ka Vācijai vajadzētu uzņemties līdera lomu šī brīža nedrošajā ģeopolitiskajā situācijā. Tiešas valodas atklātības līmeni, ko es šeit saklausīju, tas man ārkārtīgi imponēja. Un šeit bija patiesa vēlme izdiskutēt pat ļoti smagus, nepatīkamus jautājumus. Un tas ir ārkārtīgi vērtīgi šajos laikos, kad mēs arvien vairāk esam iemācījušies tukši runāt un nepateikt neko. No visām Eiropas valstīm Vācija sniegusi lielāko atbalstu Ukrainai. Tāpat tika apspriesta Vācijas karavīru ierašanās Lietuvā. Valstis apkārt Baltijas jūrai, īpaši tās, kas atrodas austrumos, izmisīgi aicina Vāciju darīt vairāk un uzņemties līdera lomu. Tajā pašā laikā nav runa tikai par militāro jomu, ir arī jautājumi par enerģijas nozari, un Vācija te ir daļa no problēmas, jo paļāvās uz Krievijas gāzi. Viena no diskusijām bija veltīta enerģijas krīzei un atjaunojamajai enerģijai, jo Krievija kopš 90. Gadiem mēdz izmantot enerģijas piegādi politiskiem mērķiem. Atklāju šokējošu lietu. Divu gadu laikā, kamēr notiek karš, Eiropa ir samaksājusi Krievijai 4 reizes vairāk naudas, nekā tā ir sniegusi militāru, pat ne militāru, bet ekonomisku palīdzību. Kas nozīmē, ka no vienas puses Eiropa atbalsta Ukrainu karā pret Krieviju, bet no otras puses tā joprojām finansē karu pret Ukrainu. Un Krievija labi māk apiet sankcijas. Tāpat pasaules valstu līdera maiņa var ietekmēt reģiona drošību. Oficiāli paziņots, ka jaunā Lielbritānijas valdība turpinās pilnībā atbalstīt Ukrainu tieši tāpat, kā to darīja iepriekšējā valdība. Taču ir daudz neskaidrību, daļai tādēļ, ka nav zināms, kas notiks ASV. Lai arī prezidents joprojām ir Baidens, tomēr viņam bija ļoti grūti dabūt palīdzības paketes apstiprināšanu kongresā. Ilze Kalve, Latvijas televīzija no Kembridžas, Lielbritānijā.